Sirsnīgi dienu, draugi! Šodien mēs sagatavosim pīli kopā ar šitakiju sēnēm, ar bumbieri, ar seleriju, ar mellenēm un dārziņiem. Mēs pievienosim klāt vēl tādu arī zinām austrumvirtuves elementu kā teriyaki mērķis. Ja? Tad ko mēs darām? Vispirms mēs iesākam gatavot pīli. Pārsvarā vai gatavot pīles krūtiņu, tad pīles krūtiņu izņem no iepakojuma, nedaudz apslauka, uzspiež nedaudz citronu sulu, apelsīnu sulu, sāla, piparus, ādiņu iegriež krustiņā un tad uz vidē karstas pannas rādu uz leju, liek pīles krūtiņu un gatavo vidē 3-4 minūtes no vienas puses, apgriež uz otru pusi un vēl gatavo vidē 3-4 minūtes un pēc tam ieliek uz kādām 7 minūtēm cepeškrāsnī pie 180 grādiem. Un tad pīle jau būs izcepusies, izliek uz galdu un, kā mēs virtuvē sakam, gaļu atpūtina. Tas vienkārši nepieciešams tāpēc, lai gaļu griežot neizskrietu visa gaļas sulārā, tāpēc gaļu pēc gatavošanās cepeškrāsnī noliek nedaudz siltā vietā, lai viņa atpūšās. Tad sākam gatavot mūsu dārziņu. Šitaki sēnes liekam panniņā, apcepam, pievienojam klāt seleriju kātus, pievienojam papriku un pieliekam arī bumbierīti klāt. Ja? Un kas šeit ir interesanti, šajā receptē es izmantoju šitake sēņu kātiņas, es vienkārši esmu novārījis viņas buljonā. Un tātad šo buljonu mēs pārlējam pāri mūsu dārziņiem un pievienojam aptuveni uz vienu šķīvīti kaut kādus 50 līdz 75 gramus teriyaki mērķis. Kad mērķis biezi ir savārījusies, pašās beigās es vēl pievienoju mellenes, jeb meža ogas sezonas, ja jums nav pie rokas mellenes, var izmantot arī citas ogas. Un sagatavotos dārziņus noņem no plītiņas un noliek siltumā. Mūsu pīli sagriežam 3 līdz 4 gabaliņos, ja? Tad mēs ņemam servējamo šķīvi, izkārtojam uz dārziņiem un pārlējam ar mūsu dārziņu teriyaki mērci pāri pīlītē, lai sasūcās visas garšas kopā. Tad šovakar vai šodien baudām pīli kopā ar dārziņiem, ar bumbierīti, ar meža ogām teriyaki mērcē, lai labi garšo.